Nu tā, vēlreiz visiem labvakar. Šodien atkal runāsim par mūsu kustību Gift of Legacy, un šodien dodu vārdu, mums ir jauns moderators, lūdzu, kā saka, cieniet, un viņas šī vakara pirmā debija. Tātad Sarma Grīnberga, dodu Sarmai vārdu, un mēs klausamies, ko mums Sarma šodien pastāstīs par mūsu organizāciju Gift of Legacy. Nu, tā, labvakar visiem. Es domāju, ka ļoti daudz tie, kas vismaz ir šeit, zina mani, bet viennozīmīgi man gribētos pajautāt, vai ir arī kādi tādi cilvēki, kas ir pirmo reizi, kas klausīsies pirmo reizi. Ja ir tā, tad ierakstiet lūdzu čatā, lai mēs saprotam, ap ko lieta grozās. Bet, nu jā, es nekavēšu laiku. Ja būs jautājumi, pie jautājumiem atgriezīsimies pašās beigās, bet tā kā, nu jā, šodien iznāca tāda ekstrēma situācija, ka mani pārsteidza nesagatavotu, tad es mēģināšu vienkārši dot prezentāciju savā redzējumā, kā tas izdosies, nu to mēs visi arī redzēsim. Tā, es apskatīšos, kas mums te ir čatā. Aha. Es esmu pirmo reizi. Nu, ļoti jauki. Tātad mums ir arī viens, kas mums ir pirmo reizi. Nu tā, prieks, kad ir arī cilvēki, kas mums pievienojās, jo tas ir tā vērts, ticiet man, ir vērts noklausīties līdz galam un noteikti prasiet atkal jautājumus cilvēkam, kas jūs uzaicināja un laipni lūgti komandā un mūsu klubā, ja? Tātad šodien runa būs par tādu kustību, būs runa par kustību, par klubu, par cilvēkiem, kuri ir tātad līdzīgi domājoši cilvēki, un šis klubs ir Gift of Legacy, klubs, kustība, kas ļauj cilvēkiem tātad palīdzēt vienam otram. Ja? Un pamata ideja ir tātad dodot kļūstiet bagāti. Nu, ko tas nozīmē? Mēs visi zinām, ka vienmēr, lai kā mēs arī strādātu, lai cik smagi mēs strādātu, vienmēr ir tā, ka tas mēnesis ir pa garu un alga ir par īsu. Un vienmēr ir tā, ka nu, tā kā vajadzētu mazliet vairāk. Tad es domāju, ka šis ir viens no tiem veidiem, kā mēs varam šo te mēneša, to, kas mums pietrūkst, ja, pagarināt un tātad savu dzīvi mazliet krāsaināku padarīt. Ja. Tātad pirmā, kas patiesībā ir Gift of Legacy, ja? Pamatu pamatā tas ir dāvināšanas process, kurā tiek izmantots neticams matemātisks algoritms. Tas nav nekāds unikums, ja tas ir vienkārši matemātisks algoritms, kas varētu teikt bīda cilvēkus, kuri pievienojās šai kustībai par konkrētu algoritmu no vienas pozīcijas uz otru pozīciju. Tas arī ir viss, bet ir jāsaprot, ka šeit noteikti ir, šī būs kustība. Šeit nebūs tā saucamā, kā mēs sakam, dzīvē nahaļava, ko daudziem ļoti gribās pamēģināt, bet mēs aplaužamies, jo mēs ieejot šādos projektos, kur mums sola ļoti lielus procentus, pasīvus ienākumus, pēc mēnešiem, 3, 4, 5 mēs saprotam, ka kompānija aizverās. Un līdz ar to ļoti daudziem ir šī negatīvā pieredze. Tad šeit ir pilnīgi pretējais efekts, šī ir kustība, kurai ir arī savi noteikumi, par kuriem mēs parunāsim mazliet vēlāk. Nu ko, šodien mēs dzirdēsim, nu neteiksim iemācīsimies, bet vairāk dzirdēsim, kā dzīvot pārpilnībā, un jūs uzzināsiet noslēpumus, kas ļaus mainīt gan jūsu dzīvi un kas jau ir mainījuši ļoti daudzu cilvēku dzīvi. Nu, vai jūs esat tam gatavi? Ja esat gatavi, tad laipni lūgti mūsu tātad prezentācijā, tajā informācijā, ar kuru es šodien dalīšos, jo tā būs tikai informācija, nekas vairāk, ja?
Tad pirmām kārtām vēl ir tāda nu, atkāpīta atpakaļ, tāda atruna. Vēlreiz gribu atgādināt visiem, kas klausās šo prezentāciju, ka šī prezentācija ir tiešām vienīgi un tikai informācija. Un mēs šeit neviens neesam ne finansu konsultanti, ne kompānijas pārstāvi, ne menedžeri, ne tirgotāji, ne arī kaut kas līdzvērtīgs. Mēs dalāmies vienīgi ar informāciju, mēs dalāmies ar pieredzi, mēs dalāmies ar iespējām, ko dod šī kustība, un mēs dalāmies ar tā lietām, ko mēs paši šeit esam ieguvuši no šīs kustības. Ja? Tieši tādēļ šī ir ļoti liela atšķirība, un tā ir jāsaprot. Kam tad īsti ir piemērots Gift of Legacy? Nu, teiksim tā, varētu jums uzdot dažus jautājumus. Vai ticat sējas un ražas novākšanas principām? Vai ticat, ka ja dosiet, tad saņemsiet arī pretī? Vai jums patīk dot, pat ja nepazīstat cilvēku, jeb tomēr varbūt nē, jā? Vai jums, vai vēlaties, vai jūs vispār vēlaties kontrolēt savu dzīvi, lai jūs justos tā, kad jums nav jādomā, ka jūs iet veikalā, cik tad es drīkstu tērēt vai ko es drīkstu pirkt, bet jūs vienkārši iet un nopērkat to, ko jums vajag, ka jūs atvaļinājumā aizbraucat tur, kur jūs vēlaties un atpūšaties tā, kā jūs vēlaties, ja? Vai jums patīk atbalstīt citus cilvēkus? Un vai jums patīk gūt panākums dzīvē? Nu, lūk, jau šiem jautājumiem jūs varat atbildēt ar jā, nu tad viennozīmīgi jūs esat īstajā vietā un īstajā laikā. Vai tā, kaut kas mums bišķi nogāja greizi. Nu, sāksim tātad pirmām kārtām, kas ir sakrālā ekonomika? Nu, tātad, ja mēs runājam par sakrālo ekonomiku, tas ir finanšu ziedojumi. Finanšu ziedojumi visā pasaulē tiek praktizēti gadsimtiem ilgi. Tad Gift of Legacy darbojās jau no 2009. gada, ja, un šo te gadu laikā šī kustībā bija pievienojušies 700 tūkstoši dalībnieki. Bet tā kā mūsu viss laikmets attīstās ļoti strauji, mūsu visas šīs te iespējas attīstās ļoti strauji, tad no šī gada janvāra tika atjaunots algoritms un tātad mēs varam strādāt internetā ar pilnīgi jaunu platformu. Tad, ja mēs salīdzinām šos te daudzos gadus no 2009. gada un tātad no 2022. gada janvāra līdz šai dienai, tad dotā momentā jau ir pievienojušies pāri pa 300 tūkstošiem dalībnieku. Tad jūs varat salīdzināt, kā tas attīstās, cik strauji, ja? Un cik cilvēki tomēr novērtē šo iespēju un saredz šī iespējā tātad arī savas dzīves pilnveidošanu, uzlabošanu. Ja? No kurienes tad nāk šī ideja? Ideja nāk no Āfrikas. Āfrikā to sauc par Stockfell. Tā ir tāda interesanta kultūra Ubuntu. Un šī ir tāda, varētu teikt, kā kopiena, kurā cilvēki palīdz viens otram, jo Āfrikā mēs zinām, cilvēki ir daudz savādākā situācijā, kā mēs šeit Eiropā, un tieši tādēļ šajā te kontinentā cilvēki ir atraduši šo te veidu, kā var palīdzēt no rokas rokai, kā var palīdzēt cilvēks cilvēkam, un tādā veidā arī palielināt, ja uzlabot savu dzīves kvalitāti un arī uzlabot vienam otra dzīves kvalitāti. 100% likumīgi, jo dāvanas dot un dāvanas ņemt, tas ir likumīgi, tas nav aizliegts, tas nekur, nekas nav nelikumīgs, ja? Un tas tiek izmantots jau gadsimtiem ilgi.
Ja runājam, tad šī kustībā var tātad piedalīties arī jau esošas labdarības organizācijas. Tad šeit var redzēt sievieti, kura tātad ir attīstīta organizāciju Dienvidāfrikā sievietēm, kas ir cietušas no vardarbības. Ja? Un viņa arī izmanto mūsu platformu, lai tātad palielinātu tieši šos finansiālos līdzekļus, ar kuriem savukārt viņa var palīdzēt savai kustībai. Tā kā ir viennozīmīgi, var apusēji šo te lietu tātad veikt gan kā privātpersona, gan arī jau kā gatava labdarības organizācija. Tā, nu kā jau mēs jau šeit minējām, vispasaules ziedu, kam ir ieslēgts mikrofons, lūdzu izslēdzi, jo tur ir kaut kāda mums trokšņa, ja? Tātad, kā jau mēs izrunājam, vispasaules ziedošanas vai dāvināšanas process, es tātad neredzu, kam ir ieslēgts mikrofons, kurš redz, es pagaidām neredzu, kam ir ieslēgti mikrofoni. Vineta. Jā, nu man šiet, kad ir izslēgts, ja? Ok, turpinam. Tātad, vispasaules ziedošanas vai dāvināšanas process, par to jau mēs izrunājam, tātad no cilvēka cilvēkam, no rokas rokai, ja? Un bez nekādām kompānijām, un šeit šī platformā noteikti netiek uzkrāta nauda. Nauda tiek nodota no cilvēka cilvēkam, tas ir jāsaprot, un tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Pirmkārtām, ko es gribu uzsvērt, ka šādā veidā ir saziedoti pasaulē jau miljoni. Ja tas nav šodien tikai, tas jau ir ilgstoši. Tā, man vairs tagad nestrādā ar visu. Aha, tā tad no cilvēka cilvēkam jau mēs izgājām. Protams, šī iedvesma, kas tiek radīta tieši ziedošanas procesā, šī sajūta, kā jūs jūtaties, ka jūs dodat šo ziedojumu no sirds, ja? Jūs dodat cilvēkam, ko jūs nekad neesat pazinuši, patiesībā var teikt tā, nu, es, kad pirmo reizi dāvināju cilvēkam šo dāvanu, bija tāda ļoti interesanta sajūta. Ja, un it sevišķi tad, kad jūs dabojat atpakaļ šo kontaktu no šī cilvēka un sajūtat šo te pateicību no šī cilvēka, kad šī te dāvana, šie $100, ko jūs esat uzdāvinājuši, viņam ir tiešām devuši un palīdzējuši, ja, tad tā ir vienkārši burvīga, burvīga sajūta. Decentralizēta platforma, ko tas nozīmē? Tātad, šis noteikti nebūs websites, kaut kādas kompānijas vai interneta veikala websites. Šis websites ir domāts vienīgi un tikai kā instruments, lai tie cilvēki, kas šeit pievienojās, redzētu, lai šis process, šī kustība būtu caurspīdīga, lai jūs redzētu, kā jūs bīdaties pa šo algoritmu. No vienas platformas uz otru, no viena tātad, nu kā to lai pasaka, tātad no vienas etapa uz otru, ja? To mēs vēlāk redzēsim, un tad jūs arī sapratīsiet, kā tas darbojās. Un mūžīgais cikls, par mūžīgo ciklu arī mēs parunāsim mazliet vēlāk, tas būs daudz saprotamāks, kad es parādīšu uz slaidiem, ja? Tātad vispasaules ziedošanas process, kā jau mēs minējām, dāvināšanas procesa mūžīgā ekonomika, sevis un kopiena attīstība, kā jau es minēju, tātad jūs varat attīstīt pats sevi, jūs varat palīdzēt sev, savai ģimenēm, saviem tuvajiem, jūs varat arī dot informāciju kopienām, kas jau strādā labdarības virzienā, kurām ir ļoti nepieciešami līdzekļi. Tas ir pilnīgi vienalga, vai tie ir dzīvnieki, vai tie ir varbūt bērni ar kaut kādām problēmām, varbūt veci cilvēki, varbūt cilvēki ar kustību traucējumiem vai mazums, ja? Jo katram ir kaut kādas citas tātad problēmas. Tā kā mēs varam izmantot dažādās jomās šo platformu. Protams, kopā mēs varam daudz labāk veidot
kopējo labklājību viens otram, jo, kā jūs zināt, vienam ir tas ļoti grūti izdarīt, bet ja mēs ejam kopā ar līdzīgi domājušiem cilvēkiem, tad tas jau ir daudz, daudz vienkāršāk. Nu, tātad, šeit ir arī būtiski tas, kad šī platformā šī bagātības sadala nonāk daudzu cilvēku rokās. Tas nav tā, kā, kad ja būtu viens cilvēks, kas savāktu no visiem naudu un pēc tam izdalītu uz galviņām, ir jautājums, cik viņš godīgi to izdalītu. Tad šeit šī nauda, kas ienāk šī platformā, tiek nodota no cilvēka cilvēkam un tātad līdz ar to ir ļoti daudz cilvēku, kur sadala šo te visu naudu, šo te bagātību, kas iziet caur platformu. Ja. Miljardiem dolāru tiek ziedoti katru gadu, katru mēnesi, katru nedēļu, pat katru dienu. Mēs varam jebkurš paņemt kalkulātoru un sadalīt, cik ir, pieņemsim, tie paši 300 tūkstoši cilvēki, ja viņi ienāk kustībā un uzdāvinu katru 100 dolāru kādam cilvēkam. Mīļie, lūdzu, izslēdziet mikrofonus. Kas tur svilpo mums? Au! Nu, lūk tā. Kur mēs palikām? Jā, katru dienu. Tad, ja mēs sadalām šos te 300 tūkstošus, jā, reiz 100 dolāriem un sadalām uz šo te laika posmu, cik ilga laika posmā šie cilvēki ir ienākuši, tad mēs redzam, cik vienā dienā dolāri tiek sadalīti visā pasaulē. Ja? Tā kā tas nav tikai Latvijas līmenī, tas ir jau pāri pa 100 valstīm, ja? Un šis process ir ļoti, varētu teikt, masīvs, liels, ja? Un ļoti, nu, kā lai saka, ar ļoti labu nodomu, ja. Galvenais, dodiet cilvēkiem cerību, svētiet cilvēkus visā pasaulē, lai mēs varētu visi dzīvot pārpilnībā, nevis tikai tas, kā mēs sakam, sabiedrības krējums, ja, bet lai mēs visi varētu dzīvot tajā līmenī, kādā mēs arī vēlētos dzīvot, ja. Decentralizācija, nu lūk, nav pirmām kārtām uzņēmuma, nav iestādes, nav brokeru, nav tirgotāju. Jūs nekad šeit neatradīsiet linku kaut kādos sociālos tīklos vai reklāmās, kur jūs varat noreģistrēties uz kaut kādu uzņēmumu, vai jums nebūs jāaizpilda tātad līgums, ka jūs esat kaut kādas uzņēmuma darbinieks. Noteikti šī nebūs iestāde, nebūs brokeri, tā, kas mums te notika, un jums nekas šeit nebūs jātirgo. Ja, tātad jums ir tikai jāuzdāvina dāvana vienu reizi dzīvē un jāuzaicina līdzīgi divi domājuši cilvēki, kuri tātad vēlētos darīt tieši to pašu, palīdzēt citiem cilvēkiem pasaulē un uzlabot savu dzīves tātad kvalitāti. Ja. Vairāk arī neko. Tā, nu kas tad mums visam tam ir nepieciešams? Pirmām kārtām tātad internets. Ja mums ir internets, nu, tad ar ko mēs labāk draudzējamies, vai tas ir dators, vai tas ir telefons, divas lietas, ja. Pārējais viss ir mūsu rokās, ja. Mēs varam aizsūtīt caur WhatsAppu informāciju draugiem, mēs varam aizsūtīt Facebookā, mēs varam vienkārši piezvanīt draugam un pateikt, ka ir šāda platforma, caur kuru mēs varam tātad palīdzēt viens otram un uzaicināt noklausīties prezentāciju vai izstāstīt pašam un tātad arī dot viņiem šādu pašu iespēju. No cilvēka cilvēkam, to jau mēs arī izrunājam, ka tātad šeit ir jāatcerās, ka dāvanas tiek nodotas tikai un vienīgi no cilvēka cilvēkam un uz jūsu tātad uzrādīto kontu vai maksājumu sistēmu. Ja? Šeit noteikti nekad nebūs trešās personas un naudu neviens nekontrolēs. Platformā nekad neuzkrāsīs nauda un līdz ar to tas ir 100% bez riska, jo tas, kas ienāk sistēmā, vienmēr būs tas, kas pārskaita dāvanu, tam, kas ir leģenda.
Un jūs noteikti saņemsiet šo dāvanu. Tad, kad jūs saņemsiet šo dāvanu, jūs arī apstiprināsiet, ka jūs viņu esat saņēmis. Līdz ar to jūs neko nevarat zaudēt. Nu, bezgalīgais cikls. Bezgalīgais cikls, par to mēs arī runāsim mazliet vēlāk. Tātad līdzekļi nebeidzami nepārtraukti pasīvi ienākumi. Nu, es zinu, ka ļoti daudz cilvēku pasaulē grib izbaudīt, kā tas ir, kad mēs saņemam pasīvus ienākumus. Es arī starp tiem nenoliekšu, ja, jo es esmu ļoti daudz lasījusi informāciju, arī, ka jau saki, ja, ka jau saki kvadrātu izmācījusies, ja, kad būtībā cilvēks, tad, kad sāk iegūt pasīvos ienākumus, tikai tad viņš var justies tiešām finansiāli brīvs, ja. Tad šī ir šī iespēja, kad mēs varam līdz tam nonākt ļoti vienkārši ar ļoti maziem solīšiem, izdarot ļoti vienkāršas darbības, neieguldot liels naudas summas, kas praktiski ir vajadzīgs, lai jūs varētu pelnīt pasīvi. Ja. Tā kā tas ir iespējams tieši pievienojoties mūsu kustībai. Tātad došanas saņemšanas cikli, tos mēs tūlīt visus iziesim cauri. Atkal un atkal nākamajos līmeņos. Tā. Negrib viņš man rādīt. Tā. Gift of Legacy noteikti ir vairāk nekā tikai dāvināšanas process. Visi tie, kas pievienojās mūsu kustībai, kas pievienojās mūsu klubam, ja, jūs viennozīmīgi nekad netiksiet atstāti novārtā. Mēs vienmēr jums palīdzēsim, jums ir noteikti cilvēks, kurš ir iedevis šo informāciju. Vienmēr ir cilvēki, kuri ir tātad uzsākuši ātrāk, kuri mazliet vairāk var palīdzēt, jūs varat griezties pie viņiem, ja, un pašā pamatā jau ir dot no sirds un dalīties ar mīlestību. Ja mēs to darīsim no sirds, tad tas notiks ļoti dabīgi, un cilvēki jūs uzklausīs, cilvēki jūs dosiet, nu tā starp citu, zini, ko tur var baigi kruta nopelnīt, nu es domāju, ka tas diez vai strādās, ja. Protams, ja jums sāk veidoties komanda, ja jums pievienojās cilvēki, tad jums ir arī jāsaprot, ka šī ir kustība un jums būs jāvada savu komandu, jo jums ar laiku veidosies komanda. Nu jā, un viennozīgi jums ir jākļūst par leģendu. Tad, kad jūs no dāvanu devēja aizējat līdz leģendai, tad jūs sākat saņemt dāvanas. Un tad ir tas moments, kad jūs sākat izbaudīt to momentu, kā ir, kad jūs saņemat dāvanas. Pirmkārt, tev ir ļoti satraucošs moments, kad jūs dodat, bet vēl satraucošāk ir, kad jūs redzat izziņās, uz kuriem man jums pārskaitīt jūsu dāvanu $100. Nu, tas ir ļoti interesanta sajūta, ticiet man, es to esmu izbaudījis jau vairākas reizes, un katru reizi tas ir tiešām ļoti emocionāli. Nu, lūk, radiet savu mantojumu. Nu, vēl ir jāpiemina arī tas, ka neskatoties uz to, ka šī ir kustība, kurā mēs dotā momentā, par kuru mēs esam uzzinājuši Latvijā tikai nepilns 5 mēnešus, ja, tad viennozīmīgi ir jāsaprot, ka mums ir katram, tātad mūsu mīļiem, mūsu tuviem, mūsu bērni, un ka šo te kustībā izveidoto mantojumu, ko mēs šeit izdarīsim, mēs varam nodot arī saviem tuviniekiem, bet ir jāsaprot, kad ir jāskārto tātad visas šīs te jūsu personas lietas, ja, vārds uz vārds, visi dati pareizi, un tad, nu, vai mazums, ja, mēs neviens jau nedomājam, kad ar mums kaut kas var notikt slikts, bet ja, nu, pasarg Dievs kas, tad noteikti jūsu tuvinieki var pārņemt to, ko jūs jau esat izveidojuši šī kustībā tātad darbojoties. Tā kā nekas, nekur noteikti nepazudīs. Ja? Un mēs esam kopien ar vienu mērķi, mēs vēlamies mainīt dzīvi, un es domāju, visi, kas šeit pievienojās, vēlās mainīt dzīvi, vēlās dzīvot mazliet vieglāk, nestrādāt vairs 2-3 darbos, bet lēnām tātad pāriet uz tādu procesu, ka mēs jau varam sākt baudīt dzīvi. Nu, lūk tā. Kā tad mēs to visu varam sākt?
Nu, pirmais noteikums šim kustībā ir tātad, mēs visu laiku runājam par dāvanām, tātad viennozīmīgi pirmais ir jāsaprot, vai jūs esat gatavs kādam uzdāvināt $100 pat cilvēkam, kuru jūs nekad neesat redzējis un kuru jūs nepazīstat. Ja? Un šeit arī ir tas pamatu princips, ka tas patiesībā notiek vienu reizi dzīvē, jūs izņemat no savas kabatas $100. Un tātad uzdāvinat kādam, kurš tanī mirklī ir leģendas statusā. Ja? Tā, ko mēs izmantojam? Ko mēs izmantojam galveno kārtu pie norēķiniem? Ir jāsaprot, ka šis ir tātad globāls projekts. Šis nav tikai Latvijas projekts, šī kompānija strādā 100 dažādās valstīs, un katrā valstī cilvēki tomēr izvēlās dažādas norēķina sistēmas, tad ir jāsaprot, ka arī ir jāapgūst un jābūt šīm te starptautiskajām internet maksājuma sistēmām, ne tikai jūsu bankas kontiem. Ja? Tātad, viena no populārākajām ir PayPals, tad ir Vaize. Es zinu, ka Latvijā ļoti daudz zina Revolūtu. Ja? Protams, ja mēs esam vienas valsts ietvaros, ja nu sakrīt tā, kad ir leģenda Latvijā un dāvinātājs, tātad gifters arī ir Latvijā, mēs varam izmantot bankas pārskaitījumu. Ja? Vai arī, nu, vai mazums sagadās tā, ka esam vēl vairāk pazīstam, tad var izmantot arī skaidru naudu, bet es noteikti iesteiktu visiem sākt apgūt arī kriptomaksājumus, jo aizvien vairāk un biežāk mēs saskaramies ar to, ka ļoti daudzās valstīs cilvēki izmanto šos kriptomaksājumus. Tas nav nekas sarežģīts, tas ir tieši tāpatās kā jebkurš interneta maksājums, kā jebkura interneta banka, vienkārši viņā ir jānoreģistrējās, ir jāvertificē savus profils, jāpievieno karte, ļoti daudzos no viņiem jūs varat izvēlēties tātad ar karti un tādējādi norēķināties visos veikalos, izņemt skaidru naudu un ļoti daudziem cilvēkiem tas ļoti pat interesē, jo līdz ar to konkrētajās valstīs nu, var mazliet ekonomēt arī uz nodokļiem. Ja? Nu, es to nepopularizēšu, bet nu jā, to, ko mēs nesamaksājam nodokļus, to mēs atsājam savā kabatā. Turmāk sekosim tātad dzeltenajam aplītim un iedomāsimies, ka tie esam mēs un kā tad mēs virzamies pa šo te visu algoritmu. Tagad es parādīšu tiešām algoritmu pašu darbību, lai jūs saprastu, kā tad mēs virzamies, kā mēs varam nonākt līdz šim bezgalīgajam aplim. Ja? Tātad pirmām kārtām esat jūs, un pirmais noteikums, kā jau es teicu, ir $100 vienu reizi dzīvē, ko jūs paņemat no saviem personīgajiem līdzekļiem, izņemat no savu maka un ienākot sistēmā uzdāvinat cilvēkam, kurš tanī mirklī ir leģenda. Ja? Nu, lūk, un kustība. Jums ir jāpadalās ar informāciju, lai divi cilvēki sekotu jums. Nu, tas pat nav jāuzaicina, tas ir vienkārši jāpadalās ar informāciju, jo vienmēr būs kāds, kas jums varēs palīdzēt, iedot plašāku informāciju jūsu paziņām vai jūsu draugiem, lai viņi saprastu būtību un varētu izlemt, vai tas viņiem interesē, vai tas viņiem neinteresē. Protams, ja jūs uzrunāsiet tikai divus cilvēkus, var gadīties, ka jums tādi cilvēki pateiks, man tas nav interesanti, un jūs teiksiet, o, man neviena nav. Ir jābūt gataviem tām, kad, lai tātad divi cilvēki teiktu jā, mums ir jāuzrunā vairāk par diviem cilvēkiem. Nu, tāda, diemžēl, ir šī sistēma. Programmā mums ir ietverti, nu, mēs viņus saucam par dēļiem. Katrs var viņus devēt savādāk. Kāpēc dēļi? Uz to varētu skatīties apmēram tā kā, nu, es varētu teikt, uz šaha dēļi, ja? Vai pieņemsim uz futbola laukumu vai uz hokeja laukumu, kur ir tātad konkrēti spēlētāji konkrētās pozīcijās. Ja? Un tātad mums ir 4 dēļi, pirmais ir tātad bronza, tie ir $100, ar kuriem mēs visi sākam absolūti vienādi.
Nu, un tad nākošie etapi ir jums izvēles iespējas. Nākošais ir 400, tas būs sudrabs, 1600 ir zelts un 5000 ir platīns. Tas ir katram brīva izvēle. Ja? Katrā no dēļiem jūs iziesiet 4 ciklus. Tātad, pirmajā ciklā jūs būsiet gifters, tad jūs būsiet bilders vai celtnieks, tad jūs būsiet gājs vai ceļvedis, un tad jūs nonākat leģendā. Ja? Tātad, savā ceļojumā pa dēļiem, pirmā kārtā, ja jūs izejat bronzai cauri, ja jūs izejat arī sudrabam, jūs izejat arī zeltam, jūs izejat arī platīnam, tātad, ja jūs izejat visu šo ciklu, tad jūs pirmajā kārtā esat godam saņēmuši dāvanās 42 700. Izskatās ļoti daudz, bet tas ir ļoti vienkārši, un es arī jums tūlīt parādīšu, kā tas izskatās dzīvē. Ja? Un nākošajā etapā, ja jūs ejat jau uz bezgalīgo, izvēlaties bezgalīgo, tad jūs jau saņemat 49 700 atkārtoti atkal un atkal un atkal, atkarīgi no tā, kā algoritmus jūs izbīda cauri šai sistēmai. Ja? Nu labi, tad sagatavosimies tagad, kā tad mēs īsti bīdamies. Tātad pirmais mums ir bronzas līmenis. Pirmais bronzas līmenis ir $100. Jūs ienākat bronzas dēlī, ja bronzas, nu, es nezinu, galdā vai dēlī, kā kuram tas patīk, ja, un uzdāvinat tātad cilvēkam $100. Tad, kad jūs izējat šiem etapiem cauri, jūs redzat, katrā pusē ir, vienā pusē ir 4 gifteri, otrā pusē ir 4 gifteri, tad ir vienā pusē 2 bilderi, otrā pusē 2 bilderi, ir abās pusēs pa vienam gaidam, un vidū ir leģenda. Jūs saņemat 800. Un tātad izejot šo te bronzas galdu, jūs redzat, tātad jūs esat pirmais, un tad pievienojās aiz jums vēl. Nākošā etapā jūs jau ieejat bilderā, tātad jūs esat tā kā celtnieks, un uz šī galda mēs varam redzēt, ka patiesībā ir 4 komandas. 4 komandas, kuras ir atbildīgas par algoritma darbību. Un ja tātad jūs esat šeit dzeltenais, jums pēc jums būtu jāsako diviem cilvēkiem. Numuram 2 aiz viņa būtu jāsako 3 un 4, tātad arī diviem, un pretējā pusē arī tieši tāpat tās. Ja? Un atkal savukārt, tad, kad ir visi šie cilvēki izdarījuši tātad noteikumus, jūs aiziet uz gaidu, uz nākošo etapu, un tātad, nu jau mēs redzam, ka mums ir divas daudz lielākas komandas no jūsu redzes loka, ja? Un atkal mums ir jāaizpilda tātad šīs gifteru vietas. Tiklīdz mēs gifteru vietas aizpildam vēl vienu reizi, jūs jau esat tātad leģenda dāvanu saņēmējs. Nu, tas ir tas interesantākais moments šinī visā procesā, ja godīgi runājam. Tātad aizpildās atkal 8 reizes šīs te dāvanas, un jūs esat saņēmis savus $800. Vēl ir jāatcerās, ka tad, kad jūs esat leģenda, jums noteikti no sava kabineta ir jāapstiprina jebkura dāvana, kur jūs saņemat. Lai cilvēks tātad, ja viņš jums ir pārskaitījis dāvanu, lai viņš arī ieietu sistēmā aktīvs. Tas ir tātad viņam pirmais noteikums, un jūs esat atbildīgs par to, ja jūs saņemat naudu, ka jūs arī apstiprinat, ka jūs viņu esat saņēmis. Tas ir tā garantija, ka jūs nevarat zaudēt savu naudu. Tātad jūs esat ienācis ar 100, jūs saņemsiet 800 pretī, bet jums ir jāapstiprina cilvēkiem. Ja? Nu, lūk, ļoti vienkārši. Nākošais, ko tad sistēma jums piedāvā? Sistēma jums piedāvā iet tālāk, ieguldīt 400, tātad sudrab galdā, un atkārtoti jūs varat ieiet bezgalīgajā bronzā ar 100. Nu, ja mēs skatāmies, tad paliek 300 peļņa. 100 jūs izņēmāt no sava maka, ieliekat viņu droši atpakaļ, ja, un 200 jums jau ir tīrā peļņa. Kas notiek tālāk, ja jūs esat iegājuši tātad bezgalīgajā bronzā, tad mēs atkal un atkal saņemot šos te bronzas leģendas dāvinājumus, jau nopelnam tātad 700.
man te uzmeta mans kompjūters, ka viņam kaut kas nepatīk, jā. To viņu noņemšu. Tātad, jūs no katra šīta cikla saņemat 700. Nu, tā jūs varat to turpināt mūžīgi. Tāpēc jau viņš skaitās mūžīgais aplis, jā. Nākošais ir sudrabs. Sudrabā ir tieši princips absolūti tieši tas pats, tikai sudrabā jūs ejat jau iekšā ar 400, tā kā jau es jums pirms tam rādīju, un iznāka tārā tātad ar pilnīgi citu jau summu ar 3200. Tā. Un iznākot ārā no sudraba, tātad jūs esat saņēmis dāvanās 3200 un atkal sistēma jums piedāvā divus variantus. Tātad jūs varat iet, jūs varat tātad doties tālāk uz zeltu, tas būs 1600 dāvana un pirmām kārtām jums ir jāgriežas bezgalīgajā sudrabā, ja? Un tas ir 400. Tātad jums paliek tīrā peļņa 1200. Un ja jūs turpinat tātad griezties šīmī bezgalīgajā sudrabā, jūs redzat katru reizi, ar katru nākošo apli, jūs jau saņemat tīro peļņu 2800. Tas tiešām ir tik vienkārši. Nākošais līmenis ir zelts, tieši tas pats, mēs sākam ar 1600, iznākam ārā ar 12800, no kuriem atkal jums ir piedāvājums tātad. Jūs varat doties uz platīnu, jūs varat turpināt bezgalīgo zeltu, ja? Un jums paliek tīrā peļņa 6200. Un šeit mēs redzam bezgalīgos apļus, ka tātad bezgalīgajā, ja jūs saņemat no katra šīte galda 11200. Nu lūk, tas arī ir tik vienkārši. Platīnā ir tieši tāpatās. Tātad ieejam ar 5000, iznākam ārā ar 40000. Nu, summa iespaidīga, es gan esmu tikus dotā momentā tikai līdz sudrabam, bet tiešām gribētos aiziet līdz platīnam pēc iespējas ātrāk, jo es domāju, nu, tas jau ir tāds, jau tiešām tas moments, ka varētu teikt, ka jūs jau jūtaties, ka jūs saņemat pasīvo ienākumu. Ja? Nu, lūk, tad visi kredīti, visas problēmas ir atrisinātas, un jūs varat sākt elpot brīvi paši sev un tikai savai ģimenei, ja? Nu, lūk. Tā, tad šeit mēs redzam situāciju šādu, kad jūs esat saņēmis 40000 un ieejot bezgalīgajā platīnā, jūs iegūtat vairs tikai 5000, jo mums ir tātad 4 cikli tikai, ja? Un jums ir tīrais, ko jūs saņemat 35000. Un arī platīnu jūs varat turpināt tādā veidā bezgalīgi vēl un vēl un vēl, neiegūdot vairs no savas kabetes absolūti neko. Tikai tātad no sadāvinātajām naudām jūs tātad turpinat šo te ciklu. Tātad ejot cauri šiem četriem līmeņiem, es te ātri uztaisīšu, lai jūs redzat. Ko jūs saņemat. Tātad te mēs redzam, pirmais jūs saņemat 800, tad ir tātad nākošais ir 1600, 12800, 40000, ja. Un tātad pārskats neliels, ja. Lai, es aiziešu atpakaļ, ja. Tātad, kad esi gatavs sākt, tātad pirmais ir jāatcerās, ir tātad vajadzīgi šie 100 dolāri un jādalās ar informāciju, lai jums pievienotos divi sekotāji. Sekotāji šinī platformā, šinī algoritmā, jo tieši tas ir tas atkarīgs ir tas, kā jūs bīdaties, cik ātri jūs pārvietojaties šinī algoritmā, ja? Tātad, pirmā kārta, kad jūs izējat, ja jūs izējat cauri visiem četriem šiem te dēļiem, tātad jums ir šāda naudas summa saņemta dāvanās. Nu, es domāju, ka jebkuram mums, es domāju, ka tiešām jebkuram mums tā ir pietiekoši tā. Attiecīgi, ja jau mēs ejam uz nākošajiem bezgalīgajiem, tad no katra šī te ciklu mēs varam saņemt tūpie 50000. Nu, ir jautājums,
kuram tas ir vajadzīgs. Un arī, nu, es vienmēr saku tā, ja jūs neticat, tad pamēģinat, ja? Neko, ja jūs nevarat šeit zaudēt, viss ir dabūjams atpakaļ, ja? Tātad, bet ir arī savi noteikumi, tātad pirmais līmenis, ja? Lai pārietu no bronzas līmeņa uz citiem līmeņiem, jums pirmām kārtām ir jābūt uzaicinātiem diviem cilvēkiem, jeb tātad diviem sekotājiem. Nu, mēs, protams, palīdzam šī procesā, ja ir vēlme, mēs palīdzam sazvanīties, mēs palīdzam izstāstīt, palīdzam noslēgt līgums. Vēl laikam nepievinēja, kad ir jāatcerās, kad šī kustībā viennozīmīgi cilvēki var pievienoties tikai un vienīgi ar personīgi izveidot uzaicinājumu linku. Šī nav kompānija, kurā jūs atradīsiet vienu linku, lai visi noreģistrētos. Tajā mirklī, kad cilvēks jums saka jā, jūs veidojat uzaicināšanās linku, sūtat cilvēkam, palīdzat viņam noreģistrēties un tādā veidā jūs esat uzaicinājuši divus cilvēkus, kuri pēc jūsu izveidotā linka vienmēr sekos jums algoritmā. Tas būs tas princips, kas ļaus jums bīdīties pa šiem algoritmiem atkal un atkal. Protams, ja nu gadījumā gadās tā, ka kāds nevēlas doties tālāk, tad, protams, būtu vēlams uzaicināt vairāk kā divus, lai jums būtu garantija, ka būs jums sekotāji. Bet nu, noteikums pēc algoritmu puses ir tātad divi uzaicinātie. Ja? Tad jūs varat tātad pievienoties Silveram, iet uz iemaksāt 400 dāvanu atkal kādam cilvēkam, kurš ir leģenda, un jūs varat atgriezties mūžīgajā bronzā. Lai aktivizētu bezgalīgo līmeni, tad ir jāievēro visi šie noteikumi. Ja? Un tas ir pamatu pamatā, kādā veidā jūs varat bīdīties tālāk bez nekādām vairs ierobežojumiem. Galvenais ir jāpastrādā tātad bronzas galdā. Kad jūs ienākat pirmajos soļos, ja jūs izdarat to visu, kas no jums ir prasīts, tātad, kad jūs ienākat gifterā, aizsūtat dāvanu, leģenda jūs apstiprina, ka jūs esat nosūtījis šo dāvanu, nākošais ir divi sekotāji, un tālāk, ja šie sekotāji arī ir samaksājuši savas dāvanas, jūsu durvis ir vaļā šim ceļojumam pilnīgi bez ierobežojumiem. Ja? Tā kā jā, jums noteikti nav jāuztraucās, ka jums būs atkal un atkal jāmeklē šie cilvēki. Nav šāds noteikums, bet nu ja ir cilvēki, kur jau saņem tātad rezultāts, kur saņem dāvanas, tad bieži ir tā, ka draugi sāk prasīt, kas tas īsti ir. Nu un tad es vienmēr iesaku, kad veidojat jaunus linkus un dodat saviem draugiem, lai viņi reģistrējās atkal aiz jums un tas jums dos ātrāk, iespēju ātrāk bīdīt. Un vēlreiz bezgalīgajos apļos, ja? Kādēļ Gift of Legacy, ja? Nu, pirmām kārtām ir ļoti ērts kabinets, ja? Ir pārredzams, jūs redzat, kā jūs bīdaties, kur jūs atrodaties, kā jūs pāriet no vienas līmeņa uz otru līmeni, arī drošība, ja? Algoritms ir dažādas metodas, kas nodrošina tātad šo dēļu kustību. Un arī neviens netiek atstāts novārtā. Ja? Protams, ja cilvēks izvēlās, ka viņš negrib turpināt šo kustību, viņam ir šāda te izvēle. Mēs nevienu ar varu nekur nevaram pierunāt vai tātad piespiest viņam šo lietu turpināt, ja viņš to nevēlās darīt. Tā, informācijas līmenis arī to tā momentā ir ļoti labi atrisināts. Mums ir gan galda čati, gan kopējais čats, ja? Tā kā komunikācija uz dēļiem ir iespējama, plusā mēs varam veidot iekšējos tātad čatus dēļiem gan WhatsAppā, gan Telegramā, kā mums katram ir vajadzīgs. Ja vairāk kā divi uzaicinātie, nu, kam ir tādas iespējas, protams, tas ir tikai pluss, ja, bet tas nav noteikums, ja, tā kā tas nav pie noteikumiem. Nu, katrā ziņā šeit var ļoti ātri veidot komandu, var ļoti ātri attīstīties, var ļoti ātri tātad iegūt reālu rezultātu un saņemt to, ko jūs īstenībā esat vēlējies. Ja?
Tā kā, jā. Nu, kas vēl ir svarīgi? Ir jāsaprot, kad katram dalībniekam ir mums jāsaprot, katrā valstī ir cita likumdošana, un mēs esam paši atbildīgi tātad par katras valsts likumdošanu. Ja cik es zinu, tad katrā valstī ir kaut kāds limits, cik jūs varat saņemt no vienas personas dāvanās, kas neapliekās ar nodokļiem. Savukārt, kad jau mēs sākam saņemt šīs dāvanas lielākas, nu tad tas ir mans personīgs redzējums. Protams, katrs mēs skatāmies uz lietām savādāk, bet es uzskatu tā, ka ja es izgāju uz ciklu un es sāku saņemt dāvanās pie 49 000, jā, ik pa brīdim, jā, ja kaut kādā gadā divreiz 49 000, tad, protams, man arī nav nemaz žēl nomaksāt valstī nodokļos kaut kādu procentu, kas no maniem ir pieņemams. Jā. Tā kā, jā, par to mēs katrs esam atbildīgi paši. Jā. Tātad platforma pat par sevi ir decentralizēta, tā kā par to nav nekādu uztraukumu, ka šeit jums būs pieprasīti nodokļi par katru kaut kādu darbību. Absolūti nē. Ja. Tā kā jā, katram ir sava brīva izvēle. Runājot par mūsu tātad šiem te webināriem. Katru dienu var pievienoties angliski runājot. Tie, kas saprot angļu valodā, mums ir kopējie angļu čati, tātad Telegramā, kur notiek katru dienu Zoom webināri, notiek arī YouTube, ja jūs varat pievienoties. Latviešu valodā mums ir pirmdienās, trešdienās un sestdienās mums ir pēc Latvijas laika 12. Intensīvs, tā saucamais, visi jautājumi, kas ir sakrājušies nedēļas laikā. Ja nu kādos galdos kaut kur kaut kas ir iestrēdzis, kaut kādi jautājumi, kā ko atrisināt, tad laipni lūgti noteikti sestdienās, ja? Un tad mēs izrunājam visus šos jautājumus. Nu, paldies, kad piedalījāties katrā ziņā. Ja vēlaties uzzināt vairāk informācijas, sazināties ar cilvēku, kas uzaicināja jūs uz šo informatīvo Zoomu, ja? Un arī noteikti pievienojieties mūsu čatiem, gan Telegramā, gan WhatsAppā, un gan es, jā, ja esat izlēmis, tad darat to, un lai veicās, un lai ir rezultāts, un padalieties arī ar saviem rezultātiem, lai mēs zinām. Nu, tas būtu laikam arī viss.